Re, viss ēters ir te! Šobrīd saslimstība ar COVID-19 Latvijā neuzrāda strauju kāpumu un šķiet, ka rudenīgais laiks vīrusu vismaz šobrīd nestiprina. Valsts un veselības aprūpes sektors gan secinājums vēl neizdara, ir gatavs dažādiem scenārijiem, solot atbilstoši rēģēt gan gadījumā, ja COVID nepieņemsies spēkā, gan pretējā gadījumā. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši infektologu Uga Dumpi. Labrīt. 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 Kad laicin tiešām neesam ar jums runājuši, nu gribētos teikt, ka vasara ir aizvadīta salīdzinoši mierīgi no COVID-19 aspekta. Kā rudens arī sācies cerīgāk? Pagaidām mēs nekādu pasliktināšanos neredzam. Iespējams, ka arī neredzēsim, jo šī hibrīda imunitāte, tātad vakcinācija, saslimstība ir Latvijā jau bijusi attīstījusies diezgan tālu. Bet tā kā, nu, tādu strauju palielinājumu nevajadzētu redzēt tuvākā mēneša laikā, bet nu, es domāju, ka arī saslimstība vairāk nekritīs. Tā kā, nu, vērosim, skatīsimies, ja, jo izplatās šis BA5 variants. Mhm. Kāds tas īsti ir paraksturojiet? Nu, tā ir, tas ir šis omikrons, un omikronam ir raksturīga vieglāk slimības gaita. Īpaši vieglāk tā ir nevakcinētiem tātad cilvēkiem. Un tāpēc pamatā mēs slimnīcās redzam nevakcinētos vai arī cilvēkus, nu, kas ir ar imūnsupresiju vai ievērojamā vecumā virs 75 gadiem. Tā kā, nu, mēs esam patreiz tādā labvēlīgā situācijā, kas attiecas uz slimnīcām. Jā, teiksim, vasaras otrajā pusē, nu, tie skaļi ar saslimšanu bija apmēram 1000, virs 1000 iedzīvotāji, nu, teiksim, ja salīdzinām ar iepriekšējām vasarām, tad tie skaļi bija krietni mazāki. Kā ir, nu, vai ir kādas prognozes vai kāds aplēsts, cik varētu būt, teiksim, tādā rudens pusē tāds, nu, saslimšanas skaits dienā? Jāsaprot, ka mēs saslimstību vairs tā nevaram vērtēt, jo ne visi tiek testēti. Un tāpēc es saslimstības cipariem tik lielu uzmanību nepievērstu. Es vairāk skatītos, cik cilvēki atrodas slimnīcās, un tas skaits pat samazinās. Es atceros vēl pašā tādā pandēmijas karstumā, toreiz epidemiologi, arī infektrologi dažādās valstīs nostāstīja to scenāriju, ka visticamāk piedzīvosim tādu notikumu attīstību, ka no tās ļoti smagās formas, kad bija ārkārtīgi arī daudz smagu slimu, ļoti daudz mirušu cilvēku, vīrus pamazām pārveidosies par vieglākas formas saslimšanu, lai varētu tā kā vairāk izdzīvot, vairāk cilvēku saplipināt, bet cilvēki tik daudz no tā necietīs. Tad šobrīd mēs šo scenāriju esam piedzīvojuši, bet vai pastāv risks, ka varētu notikt atkal kāda mutācija, kad vīruss paliek smagāks? Nu, šis scenārijs notiek ļoti ilgstošā periodā. Tik strauji uzlabojumu izraisīja vakcinēšanās. Jāsaprot, ka ja mēs populācijas nebūtu vakcinējušās valsts, tad nu, arī šis omikrons sagādātu lielas problēmas. Ja mēs redzam, ka nevakcinētie cilvēki slimo atkal, un tieši šim omikronam pēc 3 mēnešiem, 4 var slimot atkal. Un tāpēc mums ir arī, nu, izeja, var teikt, atkal ir parādījušās pielāgotas vakcīnas, kas nu, jau ir vērstas uz šo omikronu. Un vakcīnas lieliski darbojušās pret hospitalizāciju un mirstību. Un tātad, bet diemžēl kaut kur pēc 9-12 mēnešiem šī darbība nedaudz mazinās, un tagad būs vakcīnas ar, varētu teikt, plašāku spektru. Līdz ar to es aicinātu cilvēkus iet rudenī vakcinēties. Jā, nu pat arī starp citu Amerikas CDC, šitā aģentūras izplatītā informācija liecina, ka jau 4. Vakcīna, tātad revakcinācija, 14 reizes samazinot mirstības riskus un ļoti nozīmīgs iegūms arī ir tieši veselības stiprināšanā. Viennozīmīgi, tā kā es tiešām uzskatu, ka rudenī jāvakcinējās visiem. Es varētu teikt, ka 65 plus būtu obligāti jāvakcinējās, bet atgādināšu, ka Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kas vispār nav vakcinējušies. Un tie noteikti ir vēl apdraudētāki, jo tas, ko mēs redzam slimnīcā, smaga gaita varbūt pamatā tikai šīm grupām. Tātad es aicinātu tos, kas nav vakcinējušies, vispār veikt šo primāro vakcināciju, un tie, kas ir vakcinējušies 3 reizes, ja viņi nav slimojuši nu pat nu pēdējā mēneša, pēdējo 2 mēnešu laikā, bet tad arī doties un vakcinēties rudenī.
Kā ar bērniem, bērnu vakcināciju? Nu, bērniem šīs vakcīnas būs reģistrētas no 12 gadu vecuma. Un bērniem arī viņi var vakcinēties. Tur jāstās, ka nu, ja nu pat ir kāds slimojis, tad var pagaidīt. Bet nu, katrā gadījumā rudenī būs tu jāvakcinējās gan pret SARS-CoV-2, gan pret gripu. Jo gripa visticamāk šogad arī varētu būt diezgan stipra, skatoties uz Austrālijas datiem. Jūs jau minējāt, inficēšanās gadījums skaitdienā nav noteicošais faktors, protams, ir tā gultu noslodze slimnīcās. Tie piekdienas dati rādīja, ka 192 ir slimnīcās, kur apmēram 80 ir pamatdiagnoze. Nu, atbildīgais šobrīd izskata dažādus variantus par iespējamiem ierobežojumiem, ja šī izplatība pieaug mūsu valstī. Kas ir tas, kas šajos ierobežojumos noteikti būtu jāiekļauj, jāsaglabā no teiksim, iepriekšējiem, kas ir bijis kādā laika posmā, un varbūt kaut kas tāds, no kā var atteikties arī? Es nedomāju, ka mums būs ierobežojumi personīgi. Tātad es vēlreiz uzsvēršu, jāiet jāvakcinējās. Nu, varbūt mēs nonāksim līdz masku lietošanai tātad sabiedriskās vietās. Ja paliks par stipru šī, ja vēl arī paralēli notiks gripas epidēmija. Bet es nedomāju, ka mums tagad ir jāgatavojās ierobežojumiem pie esošajiem vīrusu variantiem. Tā kā, nu, ja parādās pilnīgi cits vīruss, tad, nu, tad mēs varam par to runāt, bet pagaidām es neredzu pamata ierobežojumiem. Vismaz šobrīd izskatās, ka praktiski neviena valsts izņemot Ķīnu nav gatava, tā teikt, aizslēgt valsti un nolikt visu pa bremzēm. Nu, tas nav vajadzīgs. Mēs taču redzam, ka mūsu sabiedrība funkcionē. Ir ļoti daudz citu izaicinājumu. Tātad, ja, nu, mums, es nedomāju, ka šī ir aktuālākā problēma. Tagad, esam pielāgojušies? COVID-19. Es to nesauktu par pielāgošanos. Tātad šie notikumi rāda vakcīnu triumfu. Vēlreiz atkārtošu. Tātad tas nav, ka mēs esam kaut kam tikuši dabiski pāri. Mums vienkārši ir ārkārtīgi palīdzējuši vakcīnas. Jūs arī sarunas laikā vairāk kādu minējāt gripu. No atkārtošana zināšana māt noteikti varbūt kādam ir aizmirsies. Kas ir tie profilaktiskie pasākumi, teiksim, šobrīd rudenī, kas ir darāmi ikvienam? Un jūs minējāt arī, ka spriežot pēc Austrālijas datiem, tad gripa varētu tomēr būt smaga. Šodien kāda ir tā Austrālijas situācija? Nu, tur bija ļoti augsts saslimstība, tur ir ziema un liela hospitalizācija. Un kopā ar COVID-19 tas var radīt lielas problēmas. Un gripa īpaši bīstam ir ļoti maziem bērniem un veciem cilvēkiem vai cilvēkiem ar hroniskām slimībām. Un gripas vakcīna vēl nav pieejama. Visticamāk tā būs kaut kad oktobrī. Nu, var arī vakcinēt abas vakcīnas kopā, bet es varbūt neierosinātu negaidīt. Nu, sevišķi tie, kam ir riska grupā, tātad tiem tomēr iet tagad vakcinēties. Jo arī šīs slimības ir sezonāls. Tātad ziemā būs saslimstības pieaugums, un mēs ar sezonālām slimībām tātad varam cīnīties ar vakcīnām. Un sarunas noslēgumā par citu tematu, par citu saslimšanu Pasaules veselības organizācija pagājušajā otrdienā. Paziņoja, ka pērtiķa baka izplatība Eiropā šķiet ir sākusi palēnināties, un tiesa arī aicināja valsts divkāršot savus centienus cīņā ar šo slimību. Kā pie mums, kā jūs raksturot situāciju? Nu, mums ir ļoti labvēlīgi. Es to saukt par mērkaķu bakām, jo pērtiķi ir šimpanzes. Es piedalīšu uzreiz, ka Pasaules veselības aicina vispār pārdēm. Jā, jo tās nu, gluži laikam kaut kas pazudis ir tūkojumā. Jo, nu, tātad, manuprāt, angliski pērtiķi ir savādāk, bet nu, tie ir mērkaķi. Bet, ja tā nopietni, tad Latvijā skaits saslimušo ir mazs, un ar šo slimību būtu jātiek galā dienestiem, tātad sabiedrībai vispārējai nu, nevajadzētu tagad uztraukties. Tas nav tas pats, kas COVID-19. Tātad, un labi, ka tā. Tātad, problēma ir, bet nu, viņu, es domāju, es ļoti pozitīvi raugos, un tā tiks atrisināt. Ar mērkaču bakām tad šobrīd sarunu arī noslēgsim. Paldies, paldies par skaidrojumu un paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies. Infektologs Uga Dumpis šorīt.